Давайте! Красно-синие! Мне команда понравилась, я то есть ее смотрел, мы с ними на сборах сыграли. Видно, что тренерская рука, видно почерк у команды, виден характер у команды, несмотря на счет, я смотрел слепая. Они играли на кубок последнюю игру и проигрывали 4-1. Команда Смирнов играла до последней минуты и создавала опасные моменты. Поэтому команда не подарок. И то, что мы сегодня выиграли, я считаю, что это для нас победа. И пошел день спелен, аргонный бием слипа победник. А тапец, и дим жал, так сам не висят после союз по токам и заудаем, но тебе пошел лайка. Es domāju, ka kārtējo reizi, tāpat kā es pēc spēlēm ar Liepāju, var teikt, ka daudz ko izšķīra pretnieku komandas stāvā individuālā meistarība. Un momentus mēs kā minimums neizveidojam mazāk par pretniekiem, bet nespējām realizēt. Savukārt pretinieki ļoti labi savus momentus izmantoja. Īpaši var teikt, ka šajās situācijās nevisai rieksmīgi mēs izskatījāmies aizsardzības darbībās, gan pie standarta situācijas, gan pie pirmajiem vārtiem. Tā pašā laikā priecēja spēles organizācija uzbrukumā, priecēja tas, ka mēs spējam izveidot pietiekami daudz momentus, apbēdina tas, ka mēs jūs nespējam realizēt, bet tas jau ir meistarības un darba jautājums. Domāju, ka mēs esam uz pareizā ceļa un turpmākajās spēlēs spēsim savus līdzuties arī lutināt ar uzvarām, jo skaists zaudējums turnīra tabulā tāpat ir 0 punkti, kā ir kurš cits zaudējums.